Vienā no Kurzemē esošā militārā poligona mežaina vietām rit lauka kaujas iemaņu apmācība. Šai brīdī katrs no dalībniekiem noteiktos uzdevums iziet individuāli, rādot savas prasmes pārvietošanās veidos, aizsagu izmantošanā, pozīciju maiņā uzbrūkot. Katra darbība tiek vērota un vērtēta. Šai reizē uzdevumu ir pabeidzis Mihails Martiņuks. Ja tu veici to pirmo šāvienu no cēla, piemēram, ja? Jā. Sanāk aizsagā iešaut, tev vajadzēja tomēr piecelties stāvus, izšaut, sapratu? Fiziski slodzi ir, bet kad tu sāc domāt, kas jādara, paliek vieglāk un, protams, drošība jāievēro. Ļoti patīk, tāpēc jau var daudz zināšanas iegūt, kuras ir nepieciešams jebkuram cilvēkam, kā es uzskatu. Gadījumā jau notiek kaut kāda trauksme. Mūsu valstī. Vām ir ļoti noderīgi. Šogad šī ir pirmā nometne, uz kuru aicināti tie jaunieši, kuri skolās apgūst valsts aizsardzības mācību. Pavisam tie ir ap 50 dalībnieku, ne tikai no Kurzemes, bet arī Rīgas, Zemgales un Latgales. Nometne rit 23 dienas un noslēgsies 20. jūlijā. Šai laikā jaunieši papildinās arī savas ierindas, ieroču apmācības šaušanas, maskēšanās, patvēruma ierīkošanas, pirmās palīdzības un orientēšanās. Prasmes. Es plānoju iespējams kaut kad nākotnē saistīt savu dzīvu un profesiju ar militāro lietu. Man vienkārši tas liekas interesanti, kaut kas jauns. Es pirmo reizi piedalos šāda veida nometnēs. Pašlaik man viss patīk, ir ļoti interesanti, kur pašlaik mums ir orientēšanās. Pirmā palīdzība arī bija ļoti noderīga. Pēc manām domām tas ir mūsu katra, vismaz kaut ko bišķiņ zināt, kā mēs varam palīdzēt un kā mēs arī krīzes situācijā varam rīkoties. Šeit jaunieši nometnē apgūst to, ko viņi teorētiski mācījušies visu gadu. Šeit viņi piedalās brīvprātīgi, tā nav piespiedu, tā ir interešu izglītība. Valsts aizsardzības mācībā šaušanas nodarbības tiek teorētiski vadītas tikai, un viņiem ir šaušana ar pneimatiskiem ieročiem, bet šeit nometnē viņiem ir iespēja izšaut ar īstiem ieročiem, ar maskalību ieročiem un ar G36 ieročiem, tādiem pašiem, kādas izmanto mūsu bruņotie spēki. Pielādēt! Pielādēt! Līdz šim skolas brīvprātīgi varēja izvēlēties, vai nodrošināt valsts aizsardzības mācības apguvi vai nē. Šādu iespēju pakāpeniski izmantoja ap 80%. No šī gada 1. Septembra vidējās izglītības programmā tā ir iekļauta obligāti. Šis mācību priekšmets būs viens no veselības drošības un fiziskās aktivitātes mācību jomas pamatkursiem, kura apgūšanai divos gados paredzētas 112 mācību stundas. Ieva Benefelda, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.